Mīļie draugi, priecājos jūs visus šajā vakarā redzēt. Mans vārds ir Indulis Paečs, un es esmu viens no šīs mūsu Rīgas Lutera draudzes mācītājiem. Un līdz ar to man ir liels prieks, ka mēs šovakar tiekamies šajā kārtējā iesveicas mācības nodarbībā, kuru man būs tas gods un prieks ar jums kopīgi novadīt. Un šajā vakarā mēs tad noslēgsim tēmu, ko mans kolēģis Linards, acīm redzot, iepriekšējos vakaros jau ir iesācis, proti par 10 baušļiem. Mums šovakar īstenībā no vienas puses ļoti vienkāršs uzdevums. Mums ir jāapskata 2 no šiem baušļiem, vai tas pēdējais pāris, kas ir palicis, ja jūs sekojat līdzi tai tabulai vai tam pārskatam, kas tika jums izdalīti. Bet pirms es runāju par šiem 2 baušļiem, es drošības labad no savas puses gribētu dažas lietas pasvītrot, līdzīgi jau droši vien kā arī mani kolēģi to ir darījuši, lai mēs būtu droši, ka mēs atrodamies uz vienas lapas, ka mēs visi skatāmies uz šo tekstu daudz maz vienādi, un arī jūs dzirdat kaut kādas manas varbūt pārdomas vai spriedumas par šo lietu. Un proti, es gribētu iesākt ar drošības labad vēlreiz lielo jautājumu, kas tas vispār ir par tekstu, ko mēs apskatām, šis 10 baušļu teksts. Kā jau mans kolēģis droši vien jums to stāstīja, tas ir ņemts konkrēti no Bībeles, no ļoti konkrētas Bībeles vietas. Pie tam tas ir teksts, kas ir dots nevis kādam atsevišķam cilvēkam, individam tātad, bet ir dots visai tautai, kura tobrīd atrodas ceļā no, tā simboliski un arī praktiski izsakoties, no Ēģiptes verdzības pretī tādai dzīvei brīvībā savā valstī, savā zemē, kur viņa īsteno savus nākotnes mērķus. Lielais vecās darības stāsts tātad ir tieši par to, ka Dievs veido Izraēla tautu kā tādu patstāvīgu nāciju. Un šajā ceļā viņi sastopās ar situāciju, kurā Mozum tiek doti 10 baušļi. Un šis svešādais vārds bauslis daudzus cilvēkus biedē, jo viņam liekas, ka stāsts ir par kaut ko ļoti nomācošu, bet kā jau es ceru, jūs iepriekšējās lekcijās to dzirdējāt un varējāt sajust. Īstenībā stāsts ir par ļoti vienkāršu lietu. Proti, lai mēs kā sabiedrība varētu pastāvēt, ir nepieciešami zināmi principi, pēc kuriem mēs visi vadamies. Un tāpēc es šos 10 baušļus salīdzinātu ļoti vienkārši ar ceļu satiksmes noteikumiem. Tos gan esam varbūt mēs paši rakstījuši un veidojuši un tomēr. Ceļu satiksmes noteikumi ir domāti vienam vienīgam mērķim – ļaut mums katram, kas piedalāmies satiksmē, nokļūt tajā mērķī, ko mēs esam izraudzījušies. Un ja mēs būtu vienīgie, kas braucam pa ielām, ja, teiksim, Rīga būtu pilnīgi tukša un es esmu vienīgā mašīna, tad īstenībā man nekādas īpašos ceļu satiksmes noteikumus nevajag. Es braucu tur, kur es gribu aizbraukt, un ja kāds man gadās priekšā, tad es varu piebremzēt un palaist un viss. Bet tad, kur ir daudzas mašīnas, tur ir labi, ka mēs varam vienoties par zināmiem principiem, kā mēs viens otram brauksim garām, kādā veidā mēs izšķirsim situācijas, kuras pirmā brīdī ir pretrunīgas, kur vienas intereses nonāk pretrunā citām interesēm. Un lūk, tāpēc es pieminēju, ka šie bauši ir doti nevis individam, bet veselai tautai, tāpēc, ka viņi ir domāti tam, lai palīdzētu mums sasniegt katram savas dzīves mērķus. Un to es gribu pasvītrot, ka baušļi nav domāti, lai tagad mēs būtu laimīgi. Bet drīzāk viņi ir domāti tam, lai savā ceļā uz laimi, ja tā drīkst teikt, savos mēģinājumos nodzīvot vienu laimīgu piepildītu dzīvi, mēs nesāktu darīt lietas, kas traucē citiem, vai traucē beigās pašam šos mērķus sasniegt. Nezinu, vai kolēģi to pieminēja, bet pasvītrošu no savas puses. Dievam no mums, tagad jūs varbūt mazliet būsiet pārsteigti, ka mācītājs kaut ko tādu saka, bet Dievam no mums neko nevajag. Es gribu, lai jūs tā dziļi ierakstat savā sirdī. Dievam no mums neko nevajag. Tā situācija nav tāda, ka Dievs viņam kaut kas trūkst, un tad nu, viņš rada pasauli, un piemēram rada tajā pasaulē cilvēkus, lai šie cilvēki tad darītu to, ko viņš grib, un tad viņš varētu kaut kādu savus mērķus sasniegt. Ja mēs lasam
un mēģinām saprast, kā tad kristietība par šīm lietām runā, tad viņi saka tā, Dievs ir radījis šo pasauli ar vienu vienīgu mērķi, lai mēs šajā pasaulē būtu un lai mēs varētu būt laimīgi. Viņa motivācija ir dalīties ar to spēku, ar to varenību, skaisto, labo, kas Dievā ir. Viņš līdzdala sevi ar mums. Un to es jums saku tāpēc, draugi, lai jūs saprastu, ka, piemēram, arī vēlāk, kad jūs klausīties pārējās lekcijas, kur būs runa par Dievu kalpojumu, kur būs runa par, nezinu, Bībeles lasīšanu, par lūkšanu, tur visur būs šis viens princips. Dievam nevajag, lai mēs to daram. Ja kādam kaut ko vajag šeit, tad tie esam mēs. Proti stāsts ir par to, ka mēs visi gribam būt laimīgi, un tāpēc Dievs mums ir radījis, lai mēs būtu laimīgi. Bet šajā ceļā pretī savai laimē, mēs diemžēl esam spējīgi nodarīt paši sev diezgan lielu postu. Un ja ne paši sev, tad vismaz citi cilvēki pavisam noteikti. Un tas ir tāpēc, ka katrs ir iedomājies savu mērķi, es tagad iesēžos savā mašīnā, kas būtu tā mana dzīve un mana attieksme pret pasauli, un es braucu. Un man liekas, tā pareizākā stratēģija ir vienkārši nospraust taisnu līniju, un es vienkārši braucu visiem pāri, visiem šķērsām. Un saprotat, kamēr tur apkārt ir kaut kādi bailīgi vai pieklājīgi cilvēki, viņi droši vien pašķirsies, lai tas trakais brauc. Bet, ja tur pretī ir tikpat traks, vai ja tas pūlis ir ļoti liels, tad mēs ļoti labi varam saprast, ka es vienkārši uztais avāriju. Un tas ir, kas ir baušļi. Baušļi mēģina mūs brīdināt no dažām situācijām, kurās mēs kā cilvēki varam jauši vai nejauši iekrist, ja tādi rīkst teikt, savos pārāk ātrajos centienos būt laimīgiem. Un šie baušļi, tātad vēlreiz kā ceļu satiksmes noteikumi, palīdz mums vienoties par zināmiem principiem, kā mēs dzīvojam savstarpēji, kā mēs veidojam savas attiecības, kā mēs izprotam pasauli, lai mēs pie sava mērķa tiktu. Un šeit es gribu vēl vienu lietu drošības labad pasītrot. Mēs neesam radīti tāpēc, lai pildītu baušļus. Baušļu pildīšana nav cilvēka dzīves uzdevums. Tas būtu apmēram tas pats, kas sacītu, ka mašīnas ir radītas tāpēc, lai pildītu ceļu satiksmes noteikumus, lai būtu kāds, kas pildi ceļu satiksmes noteikumus. Tas viss ir pilnīgi otrā. Īstenībā mašīnas ir radītas tāpēc, lai mēs kaut kur tiktu. Un ceļu satiksmes noteikumi ir radīti tāpēc, lai viņas netraucēti varētu to izdarīt. Un tāpēc, lai cik tas jums liktos arī dīvaini, baušļu mērķis ir radīt brīvību. Brīvību man sasniegt manas dzīves mērķis un citiem sasniegt viņa dzīves mērķis. Mans mērķis nav pildīt baušļus. Baušļu pildīšana ir nosacījums. Lai mēs vispār varētu normāli braukt un savus mērķus sasniegt. Tas nozīmē, ka viens cilvēks, kurš sakcītu, piemēram, es nekad neko sliktu neesmu darījis, es nekad nevienu balsi neesmu pārkāpis, ar to viņš vēl nav pateicis, ka viņš ir sakarīgs cilvēks un ka viņš dzīvē daudz ir sasniedzis. Taču, ja kāds sistemātiski ceļu satiksmes noteikumus pārkāpi, tad jūs varat būt samērā droši, kā gribēja vēl, viņš iekļūsies problēmā. Tāpēc, ka visu paredzēt nespēs un izveidosies situācijas, kuras ir pilnīgi negaidītas. Mēs šos baušus esam saņēmuši, lai dabūtu brīvību. Un ja jūs nesaprotat, ko tas nozīmē, tad es atkal lietošu vienkārši tādu salīdzinājumu. Mēs parasti ar brīvību saprotam to, ka es varu darīt to, kas man ienāk prātā. Nu, tas ir libertīniskā izpratne par brīvību. Gribu uzkāpt uz galdu, uzkāpju uz galdu. Redz, tas ir, kas ir brīvība. Ja? Ja es tur kautrējos, tad tā es vairs neesmu brīvs, vai ne? Bet brīvība, draugi, nav tas, ka es varu darīt to, kas man ienāk prātā. Brīvība ir mana spēja sasniegt mērķus, kurus es uzskatu par pareizēm. Un tāpēc lielāks un labāks formulējums ir, ka brīvība ir autonomija. Brīvība nozīmē, ka es pats nospraužu mērķus un viņus sasniedzu. Nevis, ka es vienkārši eju līdzi tam, kas notiek manā sirsniņā šobrīd. Šobrīd gribās ēst kāpostu, sēdu kāpostu, šobrīd vairs negribās, tad es vairs neēdu, lūk, es esmu brīvs. Es īstenībā neesmu brīvs. Es vienkārši pildu savu dziņu diktātus. Es vienkārši eju tur, kur man reklāmas mani ir ieprogrammējušas, kur man tās gribēšanās manā sirdī rodas. Īsta brīvība ir. Līdzīga situācija, kurā jūs stāvat pie liela autoceļa, kā tev reiz, tur ir daudz joslas, un jūs gribat tikt viņam pāri.
Nu, viena iespēja ir, kāda tev problēma, tu nekāda žoga nav, vienkārši ej pāri. Un jūs varat ieraudzīt cilvēku, kurš īsteno savu brīvību tādā veidā, ka viņš mēģina tur starp tām mašīnām kaut kādā veidā saglabājot savu dzīvību un veselību izsprukt un pārskriet tam ceļam pāri. Mēs visi esam redzējuši tādas situācijas, kur neatļautās vietās cilvēki mēģina īstenot savu brīvību. Viņi iet pāri ceļam, tad viņi apstājās, tad viņi mēģina skriet atpakaļ, tad viņi skrien uz priekšu un beigās viņi ir laimīgi, ka viņi ir daudz maz dzīvi tikuši otrā pusē. Bet ir otra iespēja. Un tā otra iespēja tad, kad es pienāku pie lielās šosejas jau, nu ne, bet nu lielā ceļa, un es nospiežu mazu podziņu. Tas nozīmē, ka ieslieksies pareizie luksifora signāli, un uz gājie pārējais man būs zaļais signāls, pāriem būs sarkanais. Es nospiežu šo podziņu, un tanī brīdī visa lielā šoseja apstājas, un es mierīgi pārēju viņai pāri. Un tas ir, kas ir brīvība. Tas ir tā brīvība, ko dod tas, ka mēs savstarpēji īstenojam zināmus principus. Ka mēs vienojamies par to, kā mēs rīkosimies. Tur, tieši tajā, ka mēs vienojamies par zināmiem principiem, parādās iespēja realizēt savus mērķus brīvā, elegantā, vieglā veidā. Vēl viena lieta, pirms es nāku tātad pie pašiem šiem te pēdējiem baušļiem vai pirmo un pēdējo. Vēl viena lieta, ko grib drošības labāk pasvītrot. Droši vien jau kolēģis arī to teica, bet vēlreiz. Tad, kad mēs runājam par baušļiem, gandrīz vienmēr iet runa par tādu jēdzienu kā grēks. Un atkal cilvēkiem liekas grēks. Nu, tas ir, par ko kristieši to vien dara, kā runā, vai ne? Radot mūsos visos neirozes, ekleziālās, ja, baznīciskās neirozes, kā rezultātā mēs tagad visi dzīvojam ar kaut kādu nevajadzīgu vainas sajūtu. Kas ir grēks? Kurš var pateikt, kas ir grēks? Kurš var pateikt, pēc kādiem principiem otram cilvēkam dzīvot. Bet es jums atgādinu, vai varbūt pirmoreiz pasaku, ka šis vārds, ko mēs latviešu valodā tulkojam kā grēks, jaunajā derībā, kuru es ceru jūs lasat, jaunajā derībā, tātad grieķu valodā, tiek lietots vārds hamartija, ko mēs tulkojam kā grēks. Un hamartija bija kaut kas ļoti konkrēts. Hamartija grieķu valodā nozīmēja netrāpīt mērķi. Tā situācija ir tāda, ka iedomājieties, jūs metat šķēpu, jūs vingrinaties, metat šķēpu mērķi. Jūs noliekat pietiekami tālu mērķi vai nelielu apaļo. Un jūs tagad atkāpjaties un jūs tagad metat to šķēpu ar mērķi, ka jūs trāpīsiet tieši tajā sarkanajā lielajā aplī. Bet jūs netrāpat mērķi. Un parasti nevis tāpēc, ka jūs aizmetat stipri pa tālu un pāri kaut kur prom, bet visbiežāk ir tas, ka vienkārši jūs nemaz nemārot aizmest to šķēpu pietiekami tālu. Viņš nokrīt pirms tā mērķi, viņš nesasniedz mērķi. Un tāpēc vienmēr atceraties, ka Bībeles izpratnē grēks nozīmē netrāpīt mērķi. Ar savu dzīvi kaut ko tādu izdarīt, kā rezultātā šī dzīve, neaizsniedzās līdz tam līmenim, ko viņa varētu aizsniegt. Mēs kaut kādā ziņā samainam labāku lietu pret mazāk labu lietu. Grēkot nozīmē, ka tu mēģini ātri palikt laimīgs, tu dabū īslaicīgu, varbūt pat rezultātu, bet pēc tam tu esi spiest konstatēt, ka īstenībā, jā, tās sekas nemaz nav tik pozitīvas, lielie mērķi aizgāja garām, un patiesībā kaut kādā ziņā šobrīd es esmu pie sasistas silas, kā latvieši saka. Kaut kādā ziņā man nav izdevies tos mērķus sasniegt. Un tā ir viena no mūsu cilvēciskajām problēmām, draugi. Mēs visi gribam būt laimīgi, un mēs gribam būt laimīgi uzreiz. Un tieši tāpēc, ka mēs gribam būt laimīgi uzreiz, mēs šaujam garām mērķim. Lūk, mans mērķis ir izdarīt to un to un to, un es esmu nolēmis šodien, no šīs dienas es sākšu vingrot, no šīs dienas es sāku citu dzīvi dzīvot, un tad es būšu skaists un spēcīgs un stiprs cilvēks un tā tālāk, vai ne? Un pirmo dienu es to arī daru, un otrā dienā man tik šausmīgi negribās to viss darīt. Un tanī brīdī mans mērķis mainās. Un es nevis iešu vingrot, bet es apēdīšu vēl kaut ko. Un jūs saprotat, es gūstu tūlītēju baudījumu. Es nopietni, es tiešām gūstu zinām baudījumu.
Tikai tā problēma ir, ka es to šķēpu es iemetu stipri tuvāk, nekā viņš varēja būt. Tā latiņa ir nolaista zemāk, nekā viņa varēja būt. Un tas ir, kas ir grēks, draugi. Tas nav tā, ka Dievs ir dusmīgs. Jā, Bībele kādreiz to tā apraksta. Bet Dieva dusmas Bībeles izpratnē gandrīz vienmēr ir vienkārši mūsu rīcības seka. Viņš šo pasauli ir iekārtojis un radījis pēc zināmiem principiem. Ja mēs šajā dzīvē izdaram lietas, kuras zāģējam, mēs zāģējam zāru, uz kura mēs sēžam, un vienā brīdī viņš kraks nolūst un mēs nokrītam uz zemes, mēs esam piedzīvojuši Dieva sodu. Tāpēc, ka Dievs teica, nezāģē zāru. Bet mēs teicām, bet man gribās zāģēt, kāpēc es nevaru zāģēt? Un mēs zāģējam, jo mēs esam brīvi cilvēki, un mēs zāģējam, mēs krakšu nolūstam, un mēs sakam, kur Dievs skatījās? Redz, Dievs mūs sodīja. Bet tas nenozīmē, ka viņš tagad ir niknis uz mums. Drīzāk viņam mūsu ir žēl, bet netrāpīt mērķī nozīmē, ka es esmu samainījis kaut ko labāku pret kaut ko mazāk labu. Un rezultātā mans ieguvums ir ļoti ierobežots. Un kā jūs to dzirdējāt iepriekšējās lekcijās, patiesībā visi šie baušļi ir šādā veidā veidoti un radīti. Viņi rāda mums uz tiem galvenajiem punktiem, kur mēs varam iekrist, samainot ilgtermiņa mērķus pret īstermiņa labumiem, un rezultātā mēs izdarām lielas problēmas. Piemēram, bauslis tev nebūs zakt, piemēram, bauslis tev nebūs laulība pārkāpt. Nu, kāpēc, lai es to nedarītu? Man būs labi. Bet, jā, ir labi. Neapšaubām, tu nozodas, tev ir vairāk. Bet lielās līnijās tas nav labi. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmkārt tu pierodi pie tā, ka tu to dari negodīgā veidā un finālā tu aizvien vairāk to praktizē un beigās vienalga iekrīti. Bet pat, ja tu neiekrīti, ir skaidrs, ka tu dzīvo pasaulē, kurā vairs nav godīgi spēles noteikumi, kur mēs vairs nerespektējam viens otru tā, ka mēs varam saprast, kā tie citi rīkosies un kāpēc viņi rīkosies un kā viņi rīkosies. Lai tu uz ielas justos labi, tev ir jāzina, ka citi arī tos noteikumus daudz maz ievēros. Un tev jāzina, kā viņi rīkosies saskaņā ar noteikumiem. Ja viņi dara to pilnīgi patvaļīgi, tad ceļu satiksmes noteikumiem vairs nav nekādas jēgas. Un tieši tas pats ir ar baušļiem, draugi. Ja mēs baušus nepildam, kas notiek? Notiek vienkārši bardaks. Respektīvi, mēs katrs daram to, kas mums ienāk prātā. Pirmā brīdī, kamēr pārējie vēl tos baušus daudz maz pilda, tamēr ir labi, bet tad, kad visi sāk viņus nepildīt, tad vienā brīdī mēs paši vairs nesaprotam, kur mēs atrodamies un ko mēs daram. Un, lai jūs saprastu, ko es ar to gribu teikt, iedomājieties situāciju, ka visi cilvēki, kaut kādi cilvēki stāv, piemēram, rindā pēc kaut kā. Un atnāk viens, kurš uzskata, ka rindas nav priekš viņa domātas. Un viņš aiziet visiem garām. Viņš piestājās pirmais vai otrais, vai ne? Jo viņš ir liels cilvēks. Un tanī brīdī liekas, viņš ir ieguvējis, vai ne? Viņš ir aizgājis visiem priekšā. Mēs te stāvam tā kā muļķiši. Kas tiem pāriem rodās pa sajūtu? Viņi saprot pats, bet kāpēc tā? Es te stāvu. Un vai nu viņi ved pie prāta to vienu lielo cilvēku, vai arī vienā brīdī tur visi metās uz to kasu. Un tagad ir pūlis. Un tad, kad ir pūlis, tad neviens vairs netiek klāt. Ne resnie, ne tievie. Tāpēc, ka vienkārši tur visi viens otram traucē. Un redziet, tieši tādā pašā veidā, draugi, tas notiek ar mūsu dzīvi, vai ne? Kamēr daudz maz visi dzīvo pēc spēles noteikumiem, tamēr ir izdevīgi viņus pārkāpt, vai ne? Bet tad, kad visi sāktu šos noteikumus ignorēt, tad tādā brīdī mēs saprastu, ka īstenībā ziepes ir ļoti lielas. Pie tam tas notiek ļoti pamazām, vai ne, kur tā situācija mainās. Un tāpēc šie baušļi tika doti. Vēlreiz sacīšu, mērķis bija toreiz radīt nepieciešamos noteikumus, priekšnoteikumus, lai tauta varētu pastāvēt, lai cilvēki varētu dzīvot, lai viņi varētu īstenot savus mērķus un būt laimīgi katrs savā veidā. Un šie baušļi tika veidoti kā tāds līgums, starp cilvēkiem un Dievu, ko mēs vecajā valodā saucam par derību.
No tā mums latviešu valodā palicis pāri vairs tikai saderēt. Mēs saderam uz kaut ko. Tas nozīmē, mēs noslēdzam vienošanos, ka ja būs tā, tad tu būsi vinnētājs, un ja būs otrā, tad es būšu vinnētājs. Tad mikro līgumiņš. Derība ar Dievu. Līgums ar Dievu. Dievs saka tā, es tevi svētīšu. Es tev došu visu nepieciešamo, lai tu būtu laimīgs. Bauši nav viss nepieciešamais, tur ir vēl dažas citas lietas, tāpēc to iesvētas mācība turpināsies pēc šiem trim lekcijām. Bet viņš saka, es tev došu svētību. Es gribu, lai tev ir labi. Es tev iemācīšu visu, kas ir vajadzīgs. Es tev iedošu visu, kas ir vajadzīgs, lai tu varētu nodzīvot vienu foršu labu dzīvi. Bet tev vajadzētu man apsolīt vienu lietu. Tā viena lieta ir, ka tu apsoli nemaitāt pats šo dzīvi sev un citiem. Un mēs varam vienoties par šādu. Es tev iedošu visu, kas ir vajadzīgs, tu varēsi sasniegt visu, kas ir vajadzīgs. Bet es no tevi sagaidu, ka tu pats necērti savu kājā. Jo, ja tu pats sev cērti kājā, tad ir tikai divas iespējas. Viena iespēja, ka Dievs vienkārši anulē mūsu brīvību un mums ar varu padara laimīgus, bet es nesaprotu, ko tas nozīmē. Tas ir absurds. Un tāpēc patiesībā ir tikai vēl viena iespēja. Ja mēs paši savu cētam kājā, tad pat Dievs nevar mums palīdzēt. Pat Dievs nevar mums palīdzēt. Un es atkārtošu vēlreiz šo teikumu. Pat Dievs mums nevar palīdzēt, ja mēs paši savu laimi sagraujam. Un tāpēc tās par baušļiem ir nopietnas. Un reizē tā ir vienošanās. Negribi nepildi. Kas notiks, ja tu nepildīsi baušus? Nekas nenotiks. Un, iespējams, varbūt tā arī būs tā problēma. Ja? Kā jūs zināt, bija tāds cilvēks viens, kas visu mūžu baidījās, kad tik kaut kas nenotiek. Un tā arī nenotika nekas. Un tieši tāpat varētu sacīt tā, ka cilvēks domā, kas būs, ja es nedarīšu to, ko Dievs saka. Nu, nekas nebūs. Nu, būs dzīve parastā. Tu vienkārši staigās. Tāds, kāds tu esi, darīs postu citiem, citi darīs postu tev. Vai tu būsi laimīgs? Brīžiem atsevišķos mirkļos. Nekad, ne kopumā, nekad ne lielajos mērogos. Tāpēc ļoti nopietni lietu. Vēl, ko jūs arī dzirdējāt, ir, ka šie bauši sadalīti divās daļās. Viņi ir veidot kā tāds paralēls teksts, kur viens bausls saistās ar mūsu attiecībām ar Dievu, proti mūsu iekšējiem garīgajiem procesiem. Varētu teikt arī attiecībām ar sevi. Un otra daļa saistās ar mūsu attiecībām ar citiem cilvēkiem, kur tā tad ļoti strikti un ļoti konkrēti tiek runāts par to, kādiem mums ir jābūt savās attiecībās ar citiem cilvēkiem. Un starp šīm divām lietām ir tieši paralēli. Starp citu nav nekā pārsteidzoši. Tu nevari būt sakarīgs attiecībās ar citiem, ja tu vispirms neesi iemācījies dažus principus attiecībā uz sevi pašu, uz Dievu, uz to, kas ir tavas esības pamats, uz to, kas ir visas šīs pasaules pamats un radītāji. Nu, lūk, un ja jums ir vēl kaut kur atmiņā vismaz tā lapa, kur šie te bauši vai šie principi tika iezīmēti, kā šis te paralēlais teksts, jūs redzēsiet, ka tā struktūra ir ļoti interesanta. Tā tad ir četri principi, kas strikti attiecās uz attiecībām ar Dievu, šo iekšējo garīgo pasauli. Tad ir viens bauslis, kas ir tā kā nosacīta centrā, un tad ir četri principi, kas attiecās uz mūsu attiecībām ar citiem cilvēkiem. Kopā sanāk deviņi, jūs jautāsiet, kur te palika desmitais. Un desmitais bauslis vai desmitais vārds ir šis Dieva apsolījums. Proti Dievs piesaka sevi, viņš saka, es esmu Dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes verdzības, kas gribu tev dot svētību. Es tev došu šo svētību, tu ievēroši šos principus. Un vidējais bauslis bija, atceraties, tev nebūs nokaut. Un kā jums tas tika skaidrots, tas nav stāsts par to, ka super, ziniet, kādreiz cilvēki las pēc kārtas visus baušus vai ne, un tad viņi savu pirmais bauslis ir, tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā, tad viņi domā, bā, zin kā, nu, dzīvē visādi bijis, ja, un nevar teikt, ka es dievu būtu licis pirmā vietā un tā. Tad tur ir bauslis, tev būs svēto dienu svētīt, nu, tipa nedrīkst strādāt. Svētdienās, un tad es domāju, nā. Un tad, teiksim, tur ir tev būs tēvi un māti godāt, un vai ne, un tā tālāk. Un tev nebūs nokauts, un tad es sakā, puh. Nokāvis es nevienu neesmu.
Viens ir. Nu, nav tā, ka pa nulēm. Jo tālāk tur iet, tev nebūs zaknu, tas ir latviešiem vienmēr grūti un tā. Bet, mīļie draugi, tev nebūs nokaut, atceraties, kā mācītājs jums droši vien skaidroja, nav tik vienkārši, ka runie par to, ka tu ar šaulījumos staigā apkārt un kādu nugali. Bet iet runa par to, ka tas ir ģenerālais princips, kas izskaidro vēlreiz visas baušļu jēgu, tāpēc viņš ir tur centrā ielikts. Visu baušļu jēga ir, ja tu gribi būt laimīgs, nedari to uz citu rēķinu. Tāpēc, ka citi darīs uz tava rēķinu. Un tā ir tā problēma. Nedari to uz citu rēķinu. Jo pēdējā konsekvencija tev nebūs nokauties tās par visiem dažādiem veidiem, kā mēs iznīcinam viens otru. Un atceraties, es jums teicu, Dievam no mums neko nevajag, viņš vienkārši grib, lai mēs esam laimīgi, bet tā vietā, lai mēs būtu laimīgi un lai mēs no Dieva saņemtu gudrību un visu nepieciešamo, kas mums pie tā ir vajadzīgs, mēs uzklūpam otram cilvēkam un mēs viņam tagad žņaudzam un sakam, es no tevis to laimi tagad dabūšu. Lūk, šis balsts saka. Tev nebūs nokaut. Tev nebūs iznīcināt. Tev nebūs kļūt destruktīvam. Un vispār ir baušļi komentārs par to, kādos visādos veidos mēs mēdzam to darīt. Un par to tad kolēģis runāja. Bet savukārt otra tāda ļoti interesanta lieta ir kā reize tā, kas ir iekritusi man. Proti parunāt par pirmo un pēdējo principu. Un ja jūs saprotat, ka centrālais princips ir ļoti svarīgs, tad droši vien arī pirmais un pēdējais ir kaut kas pietiekami interesants un pietiekami svarīgs. Kas ir kā tāda sava veida iekavas, kuras ietver visu to tekstu, ar ko viss sākas un ar ko viss beidzas. Un šie divi baušļi patiešām ir ļoti interesanti un ļoti nozīmīgi, lai mēs par viņiem aizdomātos. Pirmais bausls parasti mums ir pietiekami neskaidrs. Pirmais bausls saka, tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Respektīvi, tu tiek paskaidrots tajā Bībeles tekstā mazliet vairāk, ka mēs nedrīkstam veidot Dieva tēlus, veidolus, pie tam ne tikai fiziski, nu tādā ziņā, kā kādreiz varbūt cilvēki to fiziski darīja, kad viņi izveidoja tur kādu Dieva tēlu, ko nolika tur mājās vai kādās citās svētā vietā. Ne tikai to, ka mēs nedrīkstam darīt, bet ka mēs nedrīkstam veidot Dieva tēlus, tad runa ir par to, ka mēs nedrīkstam vispār kaut kā tā pārāk piezemēt. Un es jums mēģināšu paskaidrot, kādā nozīmē. Pārāk piezemēt un pārāk kaut kā tā, ņemot no mūsu cilvēciskās pieredzes, no zemes pieredzes tagad spriest par Dievu un veidot kaut kādus priekšstats par viņu. Bet tas ir, kā jau teica Balsas, kas daudziem nav skaidrs, jo pirmkārt viņi vispār nesprot, kas ir Dievs un kāpēc viņš būtu jālūdz un kādi vēl tur citi Dievi un citi tēli. Un tas ir diezgan tā. To atstāsim uz beigām. Bet ir tas pēdējais Balsas. Un pēdējais Balsas saka tā, tev nebūs iekārot sava tuvākā nama. Un paskaidrojums ir, ka ne jau tikai māju akurāt, bet tev nebūs iekārot sava tuvākā sievu, tev nebūs iekārot sava tuvākā droši vien arī vīru, vai ne, mēs varētu teikt. Bet tev nebūs iekārot, vai sakot, neko, kas tavam tuvākam piedara. Nu, tur bišķiņ komats kaut kāds vajadzīgs pa vidu. Bet, respektīvi, viss, kas tajā namā ir, viss, kas tavam tuvākajam piedara, viss, kas ir viņa, to nebūs iekārot. Un par ko šis balsls runā, draugi? Viņš runā par to, un te es varētu jums vairāk stundas runāt, un īstenībā nedarīšu jums pāri, nerunāšu vairāk stundas, bet ja jūs gribētu par to, jūs varētu mūsu draudzes mājaslapā, mūsu mediatēkā, kur, kā jūs zināt, jūs varat skatīties arī iesaistīties lekcijas un klausīties visādas labas lietas, jūs noteikti varat par tām tēmām atrast arī kādas labas materiālus. Bet, ko es gribu teikt, ir, ka šis bauslis tev nebūs iekārot savu tuvākā namu. Runā par vienu ļoti fundamentālu problēmu, kas mums kā cilvēkiem ir, no kā ceļās droši vien arī visi pārējo baušļu pārkāpumi. Un tā ir šī iekāra. Iekāra pēc tā, kas ir manam tuvākajam. Un es gribu tikai pavisam īsi šodien ieskicēt, par ko ir stāsts. Stāsts ir par to, draugi, ka Dievs mūs ir radījis pēc viena principa. Nu, jā. Un šis princips ir tāds, ka cilvēks
ir būtne, kas ir apbrīnojami spējīga mācīties no citiem sev līdzīgiem. Jebkurš biologs, jebkurš psihologs jums pateiks, ka tā ir lieta, kas mūs kā cilvēkus atšķir no pārējās dzīvās dabas, ka lielāko daļu dzīvnieku vada viņu instinkti un visā savas dzīves laikā no saviem vecākiem vai apkārt esošajiem pārējiem bara dalībniekiem viņi iemācās, varbūt burtiski dažas kaut kādas lietiņas, bet pamatā tās ir gatavas programmas, kas ir iedzimtas, tad cilvēkam tā nav. Cilvēks piedzimst ārkārtīgi fiziski negatavs, ja? Ja briedēns piedzimst, viņš tur jau pēc dažām minūtēm ir ieslējies kājās un jau ir gatavs iet un staigāt, tad cilvēka bērns nav gatavs staigāt ilgi un pats par sevi parūpēties vēl daudz ilgāk. Mēs runājam šeit par gadiem. Un jautājums ir, kāpēc viņš tik negatavs piedzimst? Un atbilde ir tieši tajā, ka cilvēks visā tālākajā dzīvē vadās galvenokārt nevis no instinktiem vai tikai no instinktiem. Bet vadās no tā, ko viņš ir iemācījies no citiem. Un viņš piedzimst tāds diezgan negatavs, tāpēc, ka viņam ir jāredz, jājūt, jāpiedzīvo viss tas, kas viņam apkārt notiek, lai viņš kļūtu par normālu cilvēku. Un es nezinu, vai jūs esat par to kādreiz aizdomājušies vai nē, bet tas nozīmē, ka mēs kā cilvēki esam būtnes, kas apveltītas, esam ar fantastisku spēju atdarināt citus. Pie tam nevis tikai spēja atdarināt citus, nu tādā nozīmē, ka ja es gribu ļoti, ļoti līdzināties šim cilvēkam, tad es arī to varu izdarīt. Bet šī spēja atdarināt notiek automātiski. Un kādreiz pat pret manu gribu. Piemēram, ja jūs esat ilgstoši kopā ar kādu cilvēku, tad viņa, teiksim, nezinu, runas veids un žesti un domāšanas veids ļoti viegli pārņems, teiksim tā, jūs ļoti viegli pārņemsiet šos runas veidus un žestus no šiem cilvēkiem, kas ir jums līdzās. Mēs redzot kaut ko, kādu cilvēku sev līdzās, kaut kur zemapziņā viņu kopēja. Ja jūs gribat par to lasīt zinātnieski, jūs varat lasīt zem virsrakstu spoguļu neironi, bet par to ir rakstījuši daudzi autori, proti par to, ka mēs esam šādas būtnes, kuras mācamies no citiem. Un tādā veidā mēs kā cilvēki veidojam kultūru, piemēram, jo Kāpēc mēs mākam ražot mašīnas? Tāpēc, ka nevis mēs esam visu izdomājuši no nulles, bet mēs jau esam iemācījušies visu to pieredzi, kas iepriekšējām paudzēm ir bijusi. Un tas ir, kas ir mēs kā cilvēki. Mēs ieaugam iekšā vienā pieredzē, kur mēs viens no otra mācamies, viens no otra lietas pārņemam. Labi, kā jau teicu, garš stāsts, bet īsā versija. Mēs atdarinam viens otru ne tikai tajā, ka mēs skatāmies uz citiem cilvēkiem un mēs mācamies no viņiem labas lietas, bet mēs atdarinam viens otru arī vēlmi līmenī. Un mēģināt sadzirdēt, ko es jums saku. Tas nozīmē, draugi, ka mēs esam tādas būtnes, kuras ļoti bieži grib to, ko grib citi, un ja godīgi, tad tikai tāpēc, ka citi to grib. Lai jūs sakot man līdzi. Mēs gribam to, ko grib citi. Mums gribās to, ko gribās citiem. Un bieži vien tikai tāpēc, ka tiem citiem to gribās. Un šis te princips vai šis te atdarināšanas mehānisms mūsos ir ārkārtīgi dziļš. Ja? Pie maziem bērniem jūs to varat redzēt ļoti spilgti, kā viņi, teiksim, aizliet uz zooloģisko dārzu un tur nostājoties pie krātiņa, kas šobrīd ir, ne krātiņš, aizgalda, kas šobrīd ir, teiksim, mani, pilsētniekam tāda ekskluzīva lieta, tur, teiksim, aitiņas stāv. Jūs zināt, arī zooloģiskajā dārzā var apstīties uz mājdzīvniekiem, brīnišķīga lieta. Un to aizien tur aitiņas stāv, un aitiņas saka bē. Un tad ir brīdī, ka viņi noblējās, tad attiecīgi bērns arī sāk blēt. Zināt tādas situācijas. Tāpēc, ka viņā tas ir dabiski. Viņš redz kaut ko, viņš atdarīja. Viņš redz kaut ko, viņš atdarīja. Jūs esat mācītāji, bet mēs jau pieauguši, mēs jau lieli cilvēki, mēs jau tā nedaram, mēs jau neblējam, kad mēs pieejam pie aitas būrīša. Bet gribās kādreiz, ja? Labi, joks. Bet mēs to daram savādāk, draugi. Mēs to daram, piemēram, skatoties uz modas tendencē. Kas ir mode? O, mēs skatāmies redzēt šodien, šogad modē tas un tas.
Un jūs zināt, cik tas ir ļoti muļķīgi, ja tu esi atpalicis no modas un neesi stilīgs vairs, vai ne? No otras puses, ja tu aizies uz balli un tur būs tieši tāda pati kleita, tad tā ir katastrofa. Un tāpēc visa māksla ir būt līdzīgam, bet ne līdz galam. Atdarināt, bet noslēpt, ka atdarina. Jo, ja tu mērķiķosies otram pakaļ, viņš kļūs nikns, ja tas viņu apdraud. Bet, ja tu tā darīsi tā kā citi, tad tu iekļausies kolektīvā un viss būs kārtībā. Uz to balstās reklāmas. Rekušis brīnišķīgais dzēriens, kad tie cilvēki viņi ir iedzēruši, viņam daudz draugu, viņi jūtas ļoti laimīgi. Secinājums ļoti vienkārši, iedzēršies arī šo dzērienu, man būs tieši tādi paši draugi, jūtīšos tikpat laimīgs, vai ne? Ieeju veikalā, nes kāpēc pievelk tieši šis? Kāpēc? Tāpēc, kā esmu redzējis to. Uz šo lietu balstās fonda birža. Visiem vajag šīs akcijas, tāpēc, ka viss uzskata, ka viņas ir ļoti vērtīgas. Vienu dienu viens atnāk, bet tur nekā nav. Viss saka, domāt, ne, tur tiešām nekā nav. Nākamajā dienā viņas ir nulles vērtība. Kāpēc? Tāpēc, ka viņas bija vērtīgas tikai tik ilgi, kamēr visiem viņas vajadzēja. Nu, labi, labi, jūs teiksiet, mācītājs neko nesaprot no fonda biržām. Tur ir bišķi sarežģītāk tā lieta. Jā. Un tomēr, pamatā, tur vēl ar vienu ir šis te princips, man vajag to, ko vajag citiem. Un ja kādam to galīgi nevajag, tad es vienā brīdī sāku baidīties, ka man arī to nevajag. Jo īstenībā visticamāk tas nav vērtīgs. Ja es atbraucu ar mašīnu un viss saka, wow. Tad es saprotu, ka man ir laba mašīna. Vai ne? Es atbraucu ar mašīnu, neviens viņu neredz, neviens viņu nepievieš uzmanības. Bās, tā mana mašīna, jā. Nevienam viņu neinteresē. Nav nekādas vērtības. Aizēju pie sava drauga. Jūs zināt, kā tas interesanti notika ar televizoriem. Man ir, tad bija vesela tāda attīstība. Zin, kā sāvējām tie, kas vēl atcerās. Bija televizori tāda liekti. Ne, nu tāda kineskops bija. Ja? Liekti televizors. Tu aizēju pie kāda drauga. Viņam plakans. Ah! Plakans! Rezultātā tu zabot, man to vajag! Tu strādā, tu pelni, tu dabū labi, ka mums ir ķīnieši, kas to visu sarežo daudz mums saprātīgā cenā. Mēs varam nopirkt, man arī plakans. Uz kādu brīdi jūtos labi. Bet šodien jūs aiziet pie savu draugu. Viņš atkal ir liekts, jūs zināt, bet uz iekšu. Un tagad vajag liektos, bet uz iekšu. Un tā ir fundamentāla starpība, draugi. Ko es ar to gribu teikt, draugi? Mēs gribam to, kas ir citiem, un kamēr mēs to vēl neesam dabūjuši, tas mūs enerģizē, tas ir visi kapitālismu pamats, konkurence. Tu redzi, kā citi dzīvo, un tev gribas dzīvot tāpat. Tas liek tev kustēties. Labāk par visiem verkturiem, labāk par visiem pārējiem mehānismiem. Tas liek tev kustēties. Bet tā problēma, draugi, ir tāda, ka tad, ja es kāroju to, kas ir otram, ja runa ir par plaka no televizoru, tad es to varu dabūt vismaz kaut kādā veidā piepūloties. Bet, ja es nonāku situācijā, ka man sāk gribēties to, kas otram ir, bet tas ir tāds, ko es nevaru otru dabūt, vai vēl trakāk man sāk gribēties tieši to, kas viņam ir, un šeit būs atkal runa, piemēram, par sievu vai viņa krēslu un pozīciju šajā dzīvē, tad attiecīgi es saprotu, nu, es nevaru otru tādu pašu dabūt. Un ja es arī varētu dabūt, tas nebūtu tomēr tas. Es gribu to. Un tādī mirklī šī mūsu fundamentāla cilvēciskā pozitīvā spēja mācīties, kas ir pamatā arī tai vecajai Bībeles formulai, ka mēs esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības, un jūs domājat, ko tas nozīmē? Un tas nozīmē tieši to, mēs esam radīti ar fantastisku spēju atderināt to, ko mēs redzam. Ja vien mēs skatītos uz Dievu, mēs varētu no viņa mācīties, mēs varētu brīnišķīgas lietas darīt, bet tā vietā mēs skatāmies viens uz otru. Loģiski. Jo Dievs ir kaut kur, bet tas otrs cilvēks ir tūmā. Un mēs esam viens otru kopijas. Mēs esam savu vecāku kopijas, mēs esam savu draugu kopijas. Mēs, kopējot viens otru, nonākam pie tā, ko 9. Bauslis vai 10. Bauslis mums atgādina. Proti, tas saka vienu lietu. Visas pasaules nelaimes rod. No šīs salīdzināšanas. No tā, ka mēs salīdzinām sevi ar citiem. Un no tā, ka mēs domājam, ka viņi ir laimīgāki nekā mēs. Un mēs mēģinām no viņiem nozakt viņu laimi, nokopēt viņu laimi. Bet šis bauslis saka, ja tu tā darīsi, tu būsi mūžam nelaimīgs.
Mans brālēns vienmēr saka tā, kā tas tā nākas, viņš saka, ka vienmēr veikalā lietas ir jaunākas nekā tev mājā. Traka lieta. Ja tu visu laiku gribēsi būt tāds, kādi ir citi, ar tevi ir cauri. Kāpēc? Tāpēc, ka vienmēr būs kāds pilnīgi savādāks nekā tu. Tas ir viens un otrkārt, lai kā tu dzītos pakaļ kādam, tu nevari no viņu nokopēt. Iedomājieties, jūs esat izcili cilvēki, jums ir viens elks. Ā, jūs jau kaut ko dzirdat no pirmā baušļa, bet nu labi. Jums ir viens elks, kā jauniešiem tas mēdz būt, noklāja visu savu sienu ar šo brīnišķīgo cilvēku. Es esmu izpētījis viņu biogrāfiju. Es saku, katrai viņa intervijai līdz. Es pat apgriežu matus tāpat kā viņš. Es nokarājās man bikses tieši tāpat kā viņam nokarājās, jo viņš vēl kā jau atsāda brāļa brikses un tā tālāk. Tas nekas. Es mēģinu būt kā viņš. Pat ja jūs esat viena, cilvēki izvēlējies kopēt. Ar jums ir cauri. Tāpēc, ka vai nu jums neizdosies nokopēt, visticamāk, tomēr nevarēsiet tā dziedāt. Bet, ja jūs varēsiet, kas jūs būsiet? Jūs būsiet otrs? Tas. Nē. Jūs būsiet karikatūra. Jūs būsiet kopija, pakaļdarinājums, karikatūra. Un tā ir tā traģēdija. Ka, ja es gribu būt laimīgs pa to ceļu, pa ko cits ir gājis, un vienkārši gribu to nokupēt, man visticamāk to neizdosies, un ja man izdosies, es būšu pievīlies, jo tas ir viņa ceļa. Un es varu būt tikai vāju karikatūru no tā. Un vēl trakāk, draugi, ir, ja jūs neesat tik laimīgi, un jums nav viens elks, bet jūs šķirstat žurnālu, kas jauns, un jūsu kaislības mainās ar katru lapas pusi. Vienā reizē jūs redzat, kā viņš brauc uz Bahamu salām, nu patās man viens stāstīja, ka viņš ir izdzējis sev no Facebook profīla. Tāpēc, ka viņš skatās, kā visi to vien dara, kā atpūšās. Viens ir Maldīvēs, viens ir Bahamās, viens kaut kur tu kāp kalnos, viens tur liens zem ūdens, vai ne? Kur tie cilvēki strādā? Jo žurnālos viss izskatās skaisti. Un ja man ir daudzi šie elki, ja man ir daudzi cilvēki, no kuriem es gribu kopēt, tad ar mani ir vēl trakāk. Jo tad es gribu būt boksers un violinieks reizē. Un to ir diezgan sarežģīti izdarīt. Nopietni. Tas ir diezgan grūti savienojuma lieta. Var jau mēģināt. Bet ja jūs būsiet gan boksers, gan violinieks, bet nedod Dievs ieraudzīsiet, ka vēl viens cits cilvēks nodarbojas, es nezinu, ar ķīmiju, tad ar jums vispār ir pār. Es nevaru būt tāds kā visi, bet manī ir šis mehānisms. Un šis bauslis brīdina mūsu draugi no šī fundamentālā mehānisma, kas saka, mēs gribam to, ko grib citi, bet tas nav īsti ceļš. Mēs drīkstam no viņiem mācīties, mums vajag no viņiem mācīties, bet mums nevajadzētu sākt ar viņiem konkurēt, mums nevajadzētu viņus iecelt Dieva vietā, Mums nevajadzētu tagad paziņot, ka ja es nevaru būt tāds kā tie pārējie, tad mana dzīve nav vērtīga, jo tad mana dzīve nekad nebūs vērtīga. Vienmēr kāds mācēs to, ko es nemāku. Un tad mēs esam tajās trakajā situācijā, vai ne? Ka tie, kam ir čirkaini mati, dāmas man labāk sapratīs, tās vienmēr skatās un domā, ārprāts, viņai taisni. Ko es varētu izdarīt? Kā es varētu dabūt normāli taisnas mati? Un tai, kurai taisni, viņi skatās uz tiem, kam lokojās un domā, ka es varētu kaut reiz dzīvē, ja piedodiet, nonāk pie tā, ka tie mati tā forši lokojās, ja tur salokojās. Tāpēc, ka vienmēr vajag otrā, vienmēr vajag to, kas nav, un tas ir tas princips, zāle zaļāk ir aiz sienas, ne, bet es sētu. Mēs būsim nelaimīgi šis balsas. Un par to ir vērts padomāt, draugi. Tik daudz no jums un no jūsu kaut kādiem iekšējiem pārdzīvojumiem rodās no tā, ka mēs salīdzinām sevi ar citiem, konstatējam, ka mēs neesam tādi kā citi un sajūtamies slikti, jo mūsos ir šis mehānisms, kas saka, mums vajag būt tādiem kā pārējie. Es sacīju, ka tas ir saistīts ar pirmo bauslu un faktiski jau jums iedeva vienu būtisku atslēgu. Teikdams, ka mēs pat savā ikdienas valodā lietojam jēdzienu elks.
sabiedrības elks, jaunatnes elks. Kas tas ir? Tas ir cilvēks, kurš tad citu kādreiz arī mērtiecīgi savu imidžu veido labāku, nekā viņš patiesībā ir, lai viņš būtu maksimāli pievilcīgs, lai maksimāli gribētos uzturēties viņu klātbūtnē, lai maksimāli gribētos viņu atdarināt. Elks, kā jebkas, kas nav patiesais dievs, bet ko mēs pielūdzam. Un tagad jūs varat sākt saprast, draugi, ka Bībeles valodas ar citu ir daudz tuvāk mūsu reālajai dzīvē, nekā mēs pirmā brīdī domājam. Jo tas stāsts ir par to, ko mēs pielūdzam. Kas ir tas, citiem vārdiem sakot, ko mēs kārojam, kas ir tas, uz ko mēs skatāmies, mēs sakam, vāu! Nu, tas ir kaut kas. Un Bībele saka tā. Tāpat kā tev nevajadzētu pielūgt savu tuvāko un padarīt to, kas viņa dzīvē notiek, par kaut kādu brīnišķīgu iedomātu tēlu, jo tad uzmanies. Tu nevarēsi to laimi sasniegt, diemžēl, tas nav nekas personisks, teiksim tā. Tas nav tā, ka Dievam būtu žēl, bet stāsts ir par to, ka ja mēs tā daram, tad mēs esam konfliktā viens ar otru. Un mēs esam pats trakākais ne tikai konfliktā viens ar otru, bet pirmais balsis saka tā, ja tavs Dievs nav patiesais Dievs, bet tu tur kādus citus ieliec tā Dieva vietā, vai tas būtu kāds cilvēks? Vai tas būtu kāds princips, vai kaut kas, ko tu atzīsti par pareizi. Ja tu to ieliec Dieva vietā un saki, tas ir absolūtā vērtība, ja tas man būs, tad es būšu laimīgs, ja tas man nebūs, tad es nebūšu laimīgs, tad zini, ka zieps ir liels, jo tu neesi brīvs. Tu neesi brīvs pašam galvenajam uzdevumam, kas tev ir, proti atklāt, savu ceļu šajā pasaulē. Un šeit atļaujiet man vēl vienu atkāpi. Mata evaņģēlijā kādā vietā Jēzus saka tādu interesantu tekstu. Viņš saka tā, cīnieties, ieiet pa šaurajiem vārtiem, jo vārti ir plati un ceļš ir plats, kas ved uz pazušanu. Bet šaurs ir ceļš un šauri ir vārti, kas ved uz dzīvību. Nezinu, vai jūs esat dzirdējuši tieši šādu šos vārdus, bet noteikti to šaurā ceļa iešana, tā varbūt ir dzirdēta kaut kur, vai ne, ka mums jāiet ar šaurais, irkšķainais ceļiņš, vai ne. Un tad cilvēki domā, nu jā, nonācām, kā saka, ja. Kristietība, ko tad viņa nozīmē? Viņa nozīmē to, ka no visas tās normālās, brīvās, foršās dzīves, kur tu esi brīvs cilvēks, kur tu drīksti domāt to, ko tu domā, kur tu drīksti skatīties, izmēģināt visādas lietas. No tā viss tev jāatsakās un jāpaliek pa šaurā celiņu gājumā, kur tu vairs neredzi ne pa labi, ne pa kreisi. Un izzina, ka ir tādi cilvēki, vai ne, kas iet šauro celiņu. Un vienam mūsdienu cilvēkam tas neliekas pārāk simpātiski, vai ne? Jo mēs esam pieraduši uzskatīt, ka brīvība un plašs redzējums un plašs skatījums uz dzīvi ir viena pozitīva īpašība. Tad kāpēc, lai mēs iet pa šauro ceļu? Un kāpēc Jēzus saka, ejiet pa šauro ceļu? Bet tas, ko viņš mums māca, ir šis viens ļoti interesantais princips. Viņš saka tā. Ja tu gribi nodzīvot laimīgu dzīvi, ja tu gribi būt laimīgs, tu nevari iet pa plato ceļu. Tu vari, bet ejot pa plato ceļu, tur, kur iet visi, vienkārši visiem līdzi, tu nesasniegi. Jo tas platais ceļš ved uz, kā viņš dramatisks vārds, līdz viņš saka, pazušana. Bet tā pazušana šajā gadījumā nozīmē pazaudēt, netrāpīt mērķī ar savu dzīvi, pazaudēt savas dzīves īsto stīgu. Jo tu vienkārši esi gājis līdz ar citiem. Tu esi vienkārši domājis tā kā citi, darījis tā kā citi, iekļāvies lielajā plūsmā. Bet viņš saka, ir tikai viens ceļš, kas ved uz dzīvību, kas ved uz patiesu dzīvi. Un tas ceļš ir šaurs. Un jūs zināt, mēs ceļus ierīkojam platus tad, ja tur mēs paredzam, ka daudz staigās, bet ceļš ir šaurs, tad ja to retu reizi kāds atsevišķs cilvēks iet. Un tas atsevišķais cilvēks, kas iet pa šauro ceļu, draugi, esat jūs katrs. Tas, ko pirmais balsas aizsargā, viņš saka tā, ja tu gribi būt laimīgs, tev ir jāatrod pieeja
pie Dieva, pie savas esības īstā pamata. Tevi ir jāsaprot, ka tu esi unikāls cilvēks šajā pasaulē. Un ka Dievs, ja tādrīk sacīt, tas, kas ir mums visus radījis, viņš priekš tevis ir paredzējis tavu īpašo ceļu, šauro ceļu, tāpēc viņš ir bezgalīgi šaurs, viņš nav domāts diviem cilvēkiem, pat nemaz nerunājot par vairāk, viņš ir domāts tev. Ja tu neatradīsi savu ceļu šajā pasaulē, tu savu dzīvi izniekos. Vienīgais veids, kā tu vari būt laimīgs, ir, ja tu atrodi šo savu ceļu šajā pasaulē. Kas ir mans aicinājums, kas ir mans uzdevums, kas es esmu, ar ko es atšķiros no visiem pārējiem, kas ir tas iemesls, kādēļ es dzīvoju. Un tieši par to runā pirmais bauslis. Viņš saka tā, ka patiesībā viss, ko mēs redzam sev apkārt, var būt ļoti liela nomaldīšanās. Nē, mēs varam mācīties no tā visa. Bet ja mēs tagad vēlreiz atkārtoši, ja mēs tagad pieķersimies pie viena cita cilvēka un mēģināsim būt laimīgi pa to ceļu, pa ko tas otrs cilvēks ir bijis laimīgs, jūs varat būt garantēti pārliecināti, ka jums sanāks tikai daļēji. Es jums atklāšu lielu noslēpumu. Katram cilvēkam ir tikai viņam piemērots veids un ceļš, kā būt laimīgam. Nav divu ceļu, vienādu ceļu uz laimi. Ir vienādu ceļu uz nelaimi. Tas gan. Ir dažas nelaimes, kurās iekrīt gandrīz visi. Bet, ja es gribat būt laimīgi, jums jāatrod unikāls ceļš. Diemžēl. Kādreiz tādā mazliet simboliskā valodā, kristīgā literatūrā tomēr tā aprakstīt poētiski un sacīt, ka tad, kad mēs nomirsim, nostāsimies Dievu priekšā, tad Dievs mums nejautās, kāpēc tu nebija Mozus, un kāpēc tu nebija Picasso, un kāpēc tu nebija Mozarts. Es jautās, kāpēc tu nebija tu. Jo Mozarts viens jau ir bijis, nevajag otru. Nē, viņš ir, protams, ģeniāls. Es tad citu nepārāk laimīgs personiskā līmenī. Tā kā nepārdzīvojiet, ja jūs neesat Mozarts gadījumā. Bet viens jau ir bijis. Otru nevajag. Ko tam man darīt? Meklē Dievu. Meklē to, kas ir radījis visu. Jo tikai tas, kas ir radījis visu, zini, kas ir tas stars, tā dzirksts, kas ir domāta tev. Paklausieties manī. Pie visa, ko viņš ir radījis, ja tu iesi pie tā, ko viņš ir radījis, tu atradīsi tos citus starus, tās citas dzirkstes, kas viņiem ir dotas labākajā gadījumā. Bet to dzirksti, kas ir tava, tu var atrast tikai pie sava avota. Un tāpēc esi uzmanīgs. Neaizstāji Dievu ne ar ko citu. Meklē viņu. Pielūdz viņu. Viņā tu atradīsi savu ceļu. Un atradi savu ceļu, tu būsi laimīgs. Tātad šis te pirmais balsis sasaucās ar pēdējo ļoti burtiskos, ļoti tiešos veidos. Un aicina mūsu dzīves ceļā saprast, kas ir tie lielie orientieri un tie, vēlreiz sacīšu, lielie mērķi, uz kuriem mēs skatāmies un pateicoties, kuriem mēs varam būt laimīgi cilvēki, tādi, kādi mēs esam. Jā, mēs šajā pasaulē esam radīti, lai būtu laimīgi. Diemžēl mēs nezinām, kas mums ir vajadzīgs pie tā. Tas, ko Dievs dara, viņš visiem kopā mums pasaka darus principus. Kurus ignorējot, mēs viennozīmīgi apdraudam savu laimi, jo mēs vienkārši nocērtam kaut kur saknē iespēju būt laimīgiem. Bet to, ja jūs gribat zināt, kas ir jūsu ceļš, tad to jums būs jāatrod, diemžēl, pašiem. Es, piemēram, nezinu, kas ir jūsu ceļš. Tāpēc, ka to jūs atrodat tikai kontaktā ar Dievu pašu. Un pa daļai tas ir tāds kopsavilkums no manas puses, visam šim iesveicu mācības kursam. Nezinu, vai Kaspars to pašā sākumā jums teica,
bet cilvēks ļoti reti sāk ar jautājumu par Dievu. Ej pa ielu un pēkšņi nāk prātā, kas ir Dievs? Ļoti reti. Gadās visādi. Bet tā nav. Parasti, draugi, ir savādi. Parasti ir tā, ka mēs iekuļamies problēmās. Parasti ir tā, ka mēs nonākam kaut kādās kritiskos brīžos, kur pēkšņi mēs vispār nesaprotam, kas ar mums notiek. Un tad, tikai tad, mēs pa īstam uzdodam jautājumu, kas es esmu. Ko tad es daru? Kaut kas no maniem sapņiem nepiepildījās. Kā tālāk? Ko tas nozīmē? Kas es esmu? Ko es daru šai pasaulē? Un tad, meklējot atbildi uz šo jautājumu, kas ir mans ceļš, es nonāku pie jautājuma par Dievu. Un tad viņš kļūst relevants, tad viņš kļūst interesants. Tad tā vairs nav pasacīņa, tad tas vairs nav stāsts, ka kāds man ir teicis, tev ir jātic Dievam, tāpēc, ka man tā gribās. Nē. Es meklēju atbildi uz jautājumu, kas ir Dievs. Jo kas ir Dievs? Būs vesela lekcija par to. Bet pat cik man nebūs iespēja izteikties, es vien teikumu. Kas ir Dievs? Kā es domāju? Tas, kurš vada visu pasauli. Vīrsa bārdu. Baltu. Kas ir Dievs? Kas viņš ir? Un vienīga atbilde, ko mēs varam sniegt, draugi, ir tā, ka viņš ir šīs pasaules radītājs. Un ar to kristieši grib pateikt, mēs nevaram pateikt, kas ir šīs pasaules avots, bet mēs zinām, ka ja šī pasaule pastāv, tad ir kaut kas no kā viņa ceļas. Jūs esat mācītāji, nu nevajag grieties Dievu. Bija lielais sprādziens, tāpēc pastāv šī pasaule. Es saku, bet kāpēc bija lielais sprādziens? Nu, tāpēc, ka multiversā ik pa brīdim kaut kas uzsprākst. Es saku, super, bet kāpēc ir multiversa? Nu, mācītāji, nu, tur kaut ko jautā, vai ne? Kas tad Dievu ir radījis? Respektīvi, draugi, mēs kā cilvēki mēdzam kādreiz strīdēties viens ar otru par pilnīgām muļķībām, bet lai jūs saprastu, kas ir Dievs, tad, kad jūs iedomājaties visu esību, visu, kas ir, visu, ko jūs varat iedomāties un ko jūs nevarat iedomāties, salieciet to lielā katlā. Visu sakrāmēt iekšā. Multivers tāds, šāds, tur viss notiek lielie sprādzieni, tur tūkstošiem, ja? Viss kopā. Un tad pajautājiet Leibnica jautājumu. Leibnics skatījās uz šo pasauli, viņš teica tā. Kāpēc tas viss ir? Kāpēc vispār kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu? Un tas ir jautājums, kur jūs nonākat pie Dieva. Nevis tehniskā nozīmē. Tas, kas ir šeit, ir tāpēc, ka ir lielais sprādziens. Bet es jau nejautāju par to, es jautāju principiāli. Kāpēc viss ir? Un redziet, mēs kristieši ar Dievu saprotam esības avotu, esības pamatu. Mēs ar to saprotam to pašu esību, kas no kā viss rodas, kas visu rada, kas visu veido. Un tāpēc meklēt Dievu, nozīmē meklēt atbildes šo jautājumu, kas es esmu un kāpēc. Un iespējams, tas ir ceļš visu mūžu garumā. Bet tas, ko pirmais Bauslis saka, viņš saka, tu nedrīkst apstāties. Tiklīdz tu apstājies pie kaut kādām klišejām, tās klišejas tevi sāk žņaukt. Un tu kaut ko no savas dzīves pilnības nevar piedzīvot. Lūk, mīļie draugi, pulkstens ir 8:00, es lieku punktu. Varbūt ir kādi vēl jautājumi un komentāri. Jā, nu bet kāpēc, lai tas mērķis nebūtu būt šajā procesā? Bet ar to mērķi es domāju tādā nozīmē, kā es mēģināju viņu ilustrēt, ka tu samaini kaut ko, kas tev ir nosacīti iespējams un, nu, nezinu, paredzēts, kā kaut kas liels un labs, tu samaini to ar kaut ko vienkāršāku, mazāku un primitīvāku. Un ja es pareizi saprotu jūsu jautājumu, tad no vienas puses... Visas dzīves kontekstā. Nu, visas dzīves kontekstā. Nu, piemēram... Piemēram, es varētu sacīt tā, nu, kas tad ir tas labākais, ko es kā induls varu izdarīt, nu? Un kas ir tas, kas man ir paredzēts, nu? Ēst, dzert, gulēt, nu, piedodiet, nu, es negribu nevienu nonecināt. Bet, nu, jūs saprotat ideju, nu, es varētu teikt, nu, maksimums ir tas, ka es varētu māju uzcelt lielāku, nu? Nu, tas ir, kas ir maksimums. Lai tas ir maksimums, saprotat ideju?
Tas netrāpīt mērķī nozīmē vienkārši to, ka tu nedzīvo tādu dzīvi, kādu tu varētu dzīvot. Tāpēc, ka tu skrien pakaļ citiem elkiem, tāpēc, ka tu kopē kaut ko, ko tu nevar nezināt vispār, kur ir oriģināls, vai varbūt tu skrien pakaļ kaut kādiem vēl citiem notikumiem un gadījumiem, ja, kur, teiksim, cilvēki tur, nezinu, tiešām viens otram dara pāri, domādami, ka tādā veidā viņi būs laimīgi, kas gandrīz nekad nav. Es nezinu, vai es atbildu uz jūsu jautājumu, bet man ir sajūta, jūs saprotat pareizi, es nezinu jūsu katra individuālo ceļu, bet es saku, ka šo ceļu meklēt ir vajadzīgs, jo tas ir, ko Jēzus sacīja, ja jūs neiesiet pa šauro ceļu, bet vienkārši plūdīsiet līdzi, tad jums būs vilšanās, jo beigu beigās jūs atskatīsieties uz to visu un sapratīsiet, manis tad vispār nav bijis. Ir visu laiku simulakri, kā dažs filozofs sacīja. Visu laiku ir kopijas bez oriģināla, kur vienkārši mēs kaut kā tā esam peldējuši. Ja? Un kāpēc beigu beigās? Un tad paliek žēl. Nesam trāpījuši mērķi. Bet es jums atklāšu to būtību, ka lai mēs būtu labi kristieši, ja tādā rīkst teikt, vai garīga ceļa gājiem, mums ir jāatrod divas pretējas lietas. Pirmkārt, mums ir jāatrod, kas mūs vieno ar visu pasauli. Tas ir gars. Mūsos ir gars, kas mūs vieno ar Dievu, ar visu realitāti. Un mums ir jāatrod, kas ir tas, kas mūs padara unikālus, neatkārtums, kas mūs atšķir no visas pasaules. Un tā ir mūsu dvēsele, mūsu unikālā esība. Un šī... Šajā saspēlē ir viss tas mērķis, proti atrast, kas es esmu, ko es daru šajā lielajā procesā, šajā lielajā pasaulē. Un, ja es to neatrodu, es netrāpu šajā mērķī. Bet jums ir pilnīgi taisnība, ka dzīve process. Tas nav tā, ka Dievs ir manā vietā nolēmis, tev 18. februārī jābūt šeit. Nē, tas ir process. Bet tas process ir dzīvot tik labi, cik es varu. Tas uzdevums ir dzīvot tik labi, cik vien es varu. Labi, varbūt vēl kaut kas? Kā jums iet ar jaunās derības lasīšanu? Ar dievkalpojumu apmeklēšanu? Palēnām. Es kādu balsu dzirdēju. Tas labi. Tas ir labi, ka palēnām. Ja būtu strauji, tad būtu traki. Vēl, jā. Arī. Jā, kaut kā tā, jā. Piemēram, ļoti labs formulējums. Protams, nu, tas labums vai ne arī mazliet stiepjums iedziens, bet jā, es jums piekrītu. Es domāju, ka tas ir tas, ko es arī saskatu. Man bija iespēja izdarīt labāk. Man bija iespēja piedzīvot to, ko Jāņa evaņģēlijs apraksta kā dzīves pārpilnību. Ja, to dzīves tādu pilnību tādu. Nu, ka dzīve tiešām notiek, attiecības notiek, process notiek. Es esmu atradis sevi, es esmu atradis vienotību ar citiem, es esmu atradis savu unikālo ceļu un es viņu eju. Un mēs esam vienoti tajā savā unikalitātē, tajā, ka mēs katrs esam normāli cilvēki, normāls personības. Un tas ir viens skaists mērķis, tas ir viens skaists uzdevums. Nevajadzētu viņu samainīt ne ar ko mazā. Jā, ļoti labi. Varbūt vēl kaut kas? Droši. Vēl pāris jautājumu. Netiksiet mājās, kamēr divi jautājumi neuzdot. Šantāža. Bet latviešiem savādāk nevajag. Mēs gribam mājās. Lūk, glābšana. Nu. Jūs minējāt, ka cilvēki savā attīstībā ir daudz mācījusies no iepriekšējām paudzēm un to pozitīvo, kad mēs dzīvojam tehnoloģijas laikmetā. Mēs esam daudz ko iemācījuši no mūsu senčiem. Jā, kāpēc ir tā, ka mēs mācāmies no iepriekšējām paudzēm ne tikai labo,
bet paņemam līdzi arī daudz ko sliktu. Pirmkārt, tāpēc, ka mēs īsti nemākam atšķirt, kas ir labs un slikts līdzināmai vismaz dzīves stadijai. Bet otra lieta ir pati galvenā. Proti, katra paudze, katrs mēs personiski attīstības un brieduma ceļu sākam no nulles. Un tāpēc tas ir tas interesantais, ka no vienas puses, protams, tieši tehnoloģija, vispārējais zināšana, prasmju, varēšana ziņā, mēs varam akumulēt milzīgu daudzumu visādas labas lietas. Bet lai viens cilvēka bērns, kas ir piedzimis, lai viņš uzaugtu par jēgpilnu cilvēku, ir vajadzīgas ne tikai zināšanas, kuras var samērā vienkārši tur akumulēt grāmatās uzrakstīt. Bet, diemžēl, vai par laimi, tam bērnam vai tam cilvēkam ir jāiziet cauri virknei personisku pieredžu, kur viņš tātad nevis iegūst zināšanas, bet iegūst zināmas prasmes, zināmas iekšējas attieksmes un tā tālāk un tā joprojām. Un tāpēc, diemžēl, ir tā, ka kaut kādā nozīmē cilvēce ir gājusi tālu priekšu, un es negribu noliekt ne mazākajā mērā mūsu kaut kādus panākumus šai ziņā, bet no otras puses cilvēce mīcās visu laiku vienā tai pašā punktā. Un tieši tāpēc, nezinu, piedodiet par reklāmas pauzi, bet tāda kristietība visu laiku ir aktuāla un vajadzīga. Tāpēc, ka, lai cilvēks, konkrētais cilvēks iegūtu briedumu, viņam ir tieši tie paši jautājumi, kas viņam bija 16. Gadsimtā, un kas viņam bija 3. Gadsimtā un mīnus 15. Gadsimtā. Jo cilvēks ir cilvēks, un viņš savā attīstībā iet cauri vieniem un tiem pašiem posmiem, vieniem un tiem pašiem jautājumiem. Un tas, ko mēs darām, teiksim, cauri kaut kādu savu reliģisko tradīciju vai kultūras tradīciju, mēs varam, nu, kā lai pasaka, Nu, mēģināt tam bērnam iedot to labāko, ko mēs esam sapratuši. Bet jūs jau zināt, kā vecāki tīpaši, ka nu, bērni nevienmēr mācās no citu kļūdām, vai ne? Un tieši tāpēc mēs karojam, un tāpēc mēs atkal un atkal nesaprotam, un tāpēc mēs kaut kādā ziņā visu laiku mīcamies vienā punktā. Bet tas nav slikti. Tas, kas, kā kristietība, piemēram, arī sevi saprot, viņi tieši tā arī saprot. Man ir jāpalīdz izaugt konkrētajiem cilvēkiem. Ko viņš tālāk darīs, tas jau vairs nav mans stāsts īstenībā. Respektīvi, jūs saprotat atkal kādreiz, Dievs katram no jums ir paredzējis jūsu unikālo ceļu, kas nav nevienam iepriekšējam, bet ir dažas tās kopējās lietas. Un ja mēs tajās kopējās bedrēs neiekrītam, un ja mēs kaut kā iemācamies tās dažas lietas, kas ir vajadzīgs, lai mēs vispār izveidotos par nobriedušiem cilvēkiem, tad mēs varam arī visu tās tehnoloģijas izmantot pareizi. Kamēr ne, tamēr mēs esam spējīgi karot arī 21. Gadsimtā un darīsim to droši vien arī līdz mūža galam. Pat, ja mēs vairs nelietosim ieročus, mēs karosim kaut kā savādāk, jo kamēr tu neesi mierā ar pasauli un kamēr tu neesi izlīdzis iekšēji un kamēr tu neesi atradis sevi, tev visu laiku ir jāmācās virsū kādam citam. Tas ir pilnīgi pašsaprotams. Nu un vēl viens jautājums, jā, droši. Vai lūkšana nozīme kristietības izpratnē? Jā, lūkšana. Jā. Nē, nu lūkšana būs vesela lekcija par lūkšanu un garīgu dzīvi. Bet tā pavisam īsti sakot, lūkšana ir, ja sākumā mums varbūt liekas, ka lūkšana ir tāds garš koks, ar ko es varu nosist ābolus no augstākiem zariem. Un zin kā, tu nevar aizsniegt, tad tu zini, un tad viņi nokrīt, vai ne? Un tieši tāpat tu domā, nu es Dievam palūkšu to, ko es pats nevaru dabūt gatavu. Tad vēlāk tu saproti, ka lūkšanas mērķis nav tas, ka tagad es iespaidošu tik daudz Dievu, un viņš tagad beidzot teiks, vai labi, Indul, ka tu man pateici, es jau biju aizmirst, ka tev to vajag labi, lūdzu. Bet, ka lūkšanas mērķis galvenokārt ir mainīties man pašam. Un lūkšanas mērķis ir, ka es apzinos, kā priekšā es esmu,
un ka es mācos šo ceļu uz Dievu vai ceļu pie esības pamata pie Dieva atrast. Un tāpēc individuālā lūkšana ir ļoti nozīmīga pie tā, lai mēs varētu vispār savu garīgo ceļu iet, un lai mēs atrastu to atbildes jautājumu, kas es esmu. Un to mēs mācāmies šeit, kad varbūt ir draudzēts ar mūsu meditācijas vakariem vispārējo, kas aicina saprast, ka lūkšana nav nekā šī komunikācija, tādīgi sveiklīgi lūkšana kopā ar Dievu par šo realitāti, kuras daļa mēs esam. Bet, protams, arī lūkšanai tādai vārdiskai un kopīgai lūkšanai dievkalpojumos un tam līdzīgi ir diezgan liela nozīme. Jo, redziet, nu, es negribu tagad tiešām ietiekšā sarežģītā tēmā, bet lūkšana izmaina daudz ko. Es to salīdzinātu, nu, kādreiz cilvēks saka, nu, ja jau Dievs viss ir nolēmis, tad pieši kam jālūdz. Jo viss tāpat notiek, kā viņš nolēmis. Un, ja viņš nav nolēmis, tad kāpēc ir jālūdz? Jo viņš savukārt neko nekontrolē. Ja? Bet lūkšana, es domāju, tāpat kā iešana, nu, ja tu, piemēram, jūties izslāpis, tad tu padzeries, vai ne, kaut kā tā, vai ne, un tad tu zini, ka tu iegūsi kaut kādu rezultātu. Un tieši tāpat, ja tu esi situācijā un neesi lūdzis, un neesi prasījis palīdzību, un neesi par to domājis kontekstā ar Dievu, tā ir viena situācija, un tam, tur ir vienas iespējas, kas var notikt, bet ja tu esi šo palīdzību aicinājis un lūdzis un prasījis, tad tā ir pavisam cita situācija. Un, piemēram, ļoti daudz lietas, nu, kristīgā vienkāršot, ļoti vienkāršot, piedodiet par šo ļoti vienkāršotu skaidrumu, bet daudzas lietas mūsu dzīvē Dievs dara tikai tad, kad mēs viņam to paprasam. Un tas ir nav tāpēc, ka viņš to nevarētu izdarīt, bet tāpēc, ka tas ir ģenerāls princips. Tas ir tāpat tās, kā, piemēram, nu, nezinu, ja tu gribi savam bērnam iedot dažas lietas, tad tev ir, diemžēl, jāsagaida brīdi, kamēr viņš tev to paprasīs. Ja tu viņam to iedosi ātrāk, viņš to nesapratīs un noraidīs. Un tieši tāpat tas, ka mēs lūdzam Dievu, izmaina lietas. Līdz pat tādai pakāpē, ka ir tāds kristīgo mistiķu arī teksts, kas saka, ka nekas nevar izmainīt providenci, tātad respektīvi iepriekš nolemtību, izņemot lūkšanu. Jo tā ienes šo fundamentālo izmaiņu manā stāvoklī Dievu priekšā, kur faktiski es kļūstu mazliet savādāks. Un tad, kad es kļūstu mazliet savādāks, tad arī mana situācija sāk risināties mazliet savādāk. Bet par to būs tad atsevišķi stāsts. Draugi, lai jums jauks vakars, paldies par jūsu uzmanību.